Man tāds jautājums radās, kur bija viena tā
tajā kustībā, šitā, tajā kaut kā. Tas tā nav no, tā stilīgi arī, jā, jā. Tas ir no Zīmīgulāts, jā. Par logu, kā viņas logas parāda kustību pie logā? Jā. Nu, tad jūs zinat, no kuriem stāv. Stilīgi zīmīgi. Jā, bet ļoti skaisti arī. Ļoti aizkustinoši un mums... Jā, Rūta saka, tīra sajūta paliek. Bet man likās, ka ļoti labi derēja kopā tās kustības ar tevu seju, jo tava seja parādīja ļoti daudz. Arī kaut kā tu nedziedāji, nebija tava balsts tur.